Man šova dalībniece, mana komandas dalībniece ir ļoti emocionāla, mērķtiecīga un nebaidās no nekā. Mīļie draugi, lai dvēsele dzied arī jūsu mājās. Jums uzstājas Diona. A voice inside my head saying, you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My fate is shaking, but I gotta keep trying. Dionai. Glābē dziesmas šovakar ir izskanējušas un Edgars lūkšu tev mazliet tuvāk. Un nu gan laiks mūsu žūrijai ķerties, vērsim pie ragiem un izvērtēt, kuru tad no dalībniekiem atstāt šovā un kuru sūtīt mājās. Marat, sāksim ar tevi. Jā, katram jums ir kaut kāds savs stiprās puses un viņas ir ļoti dažādas un tajā dziedājumā nu, abiem dažas notiņas nenogāja, nu, bet ne par to droši vien stāsts. Es nezinu, no abi jūs esat pelnījuši tik tālāk, bet nu, mani uzrunā vairāk tā vienkāršība un Edgars. Nu, bet jūs abi esat lieliski, protams. Būt jau tikai godīgie skatītāji izlēmt, kuram jāiet. Marat, kuru tu sūti mājās? Es sūtu mājās Dionu. Paldies par tavu lēmumu. Mēs turpināsim ar Interu. Labi. Nu, Dioniņa, viņa ir, nu, princese. Paskatieties, cik burvīgs tēls. Viņa ir mūsu princese, X-faktora princesīte. To visi zina. Visi sociālajos tīklos arī zina, ka viņa ir princese. Un Edgars kaut kādā mērā ir princese. Viņš arī ir daudz reizes ir tiešām skatītāju balsojumā bijis pirmajās vietās, nu, nenoliekstam, ar taisnību. Bet, un, protams, ja mēs skatāmies šīs dienas griezumā, jūsu uzstāšanos, tad, protams, vairāk plusu ir manai princesītei Dionai. Un mājās tu sūti? Edgaru. Paldies, Inter!
Turpināsim ar Aijas lēmumu. Jā, kamēr dziedāja Edgars, es paspēju atcerēties visus viņa iepriekšējos priekšnesumus, nu, varbūt ne pilnīgi visus detaļās, bet lielāko daļu, un arī šīs dienas abus priekšnesumus, un galvenais uzsvers, ko es dzirdēju, un ko es dzirdēju šajā dziesmā, bija zemais tembrs. Un tad dziedāja Diona, kur es nepaspēju, netiku līdz tam, lai aizdomātos par viņas iepriekšējiem priekšnesumiem, jo šis bija ļoti spēcīgs priekšnesums. Edgara zemais tembrs, bruņinieciskais izskats un tēls, ļoti kopā ar Dionas princeses tēlu, ko Interes mums piedāvāja, tāds labs komplekts. Bet, nu jā, man ir jāizvēlas, kuru šodien sūtīt mājās, un balstoties uz šo pēdējo priekšnesumu, es sūtīšu mājās Edgaru. Paldies, Aija. Reini, atliek vēl tavs lēmums. Jā, es esmu diezgan drošs, ka jūs šai šovā laikā esat katrs atradis savu publiku. Man ir aizdomas, ka tā publika nemaz nepārklājas, un tas jau ir šī šova šarms. Jums ir katram tik ļoti savs piegājiens mūzikai, un tas ir tas, kas padara šo pasauli tikai interesantāku. Un es domāju, ka šajā brīdī X faktors ir iegājis tajā fāzē, kad mums jau vairs nevajadzētu analizēt detaļas, bet klausīties savā sirdī. Un ja es klausos, ko mana sirds šobrīd saka, tad manā sirdī iekritusi ir Diona. Un tāpēc es sūtu mājās Edgaru. Paldies, Reini, par tavu lēmumu. Paldies žūrijai. Tas nozīmē, ka Diona saņem pēdējo ceļa zīmu uz X-faktora pusfinālu, bet, diemžēl, šajā brīdī no turpmākās cīņas izstājas Edgars Kārkliņš.